ejot pat uz veikalu, ņemot kaut kādu kafiju, es redzu, ka ir arabika, robusta. Ar ko tas atšķirās un kā to saprast tādam vienkāršam pircējam? Ir divas ļoti populāras kafijas futbolu šīnas, arabika un robusta. Lai gan cilvēkiem var likties, ka tas apmēram viens tas pats, starp šīm divām šķienēm ir milzīgi atšķirība. Patiesībā tuvākais arabikas radinieks ir tomāts un tuvākais robusta radinieks ir kartupils.